Esiet sveicināti televīzijas Daudzkom rubrikā Viesis studijā. Šodien mēs runāsim par medicīnu, tai skaitā arī par darba iespējām un Daugavpils reģionālās slimnīcas attīstības perspektīvām. Mūsu viesis ir Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs Reinis Joksts. Labdien! Tātad Daugavpils reģionālā slimnīca un viņas nozīme ir milzīga Latgales reģionā. Vai ir manāms pieaugums pēc pakalpojumiem, ko nodrošina slimnīca? Pieprasījums pēc pakalpojumiem ir daudz lielāks nekā pašreiz tas finansējums, kas ir pat palielināts. Mēs ceram uz nākamo gadu, jo nākamais gads ir pasludināts kā veselības gads. Tas nozīmē, ka budžetā plānot ir daudz lielākas apjoms, kas salīdzinot ar šogadu. Šim finansējumam, protams, būtiski jāpieaug. Te nav runa par kaut kādiem dažiem procentiem. Tur labākais variants, ja būtu divkārt lielāks finansējums, un tad, iespējams, arī tās problēmas, kas pašreiz ir, viņas būtu daudz mazākas. Tā pacientu plūsma, principā, ja mēs skatāmies gadu no gada, tā būtiski nemainās. Varbūt mainās tie akcenti, kas atkarīgi no tā, kādu finansējumu apjomu saņem reģionālā slimnīca. Iespējas varbūt pakalpojumus veikt vairāk ambulatorā līmenī, kā pozitīvu piemēru es varu pateikt šogadu, kad mums kopējais finansējums slimnīcē ir pieaudzis vairāk kā 10%, un līdz ar to, protams, slimnīcē ir dotas lielākas iespējas veikt gan ambulatoros izmeklējumus, gan arī atsevišķas stacionārās programmas. Kā labu piemēru es varu pieminēt valsts programmu onkoloģisko pacientu diagnostikā un ārstniecībā, kur faktiski pacients, ja viņam ir sūdzības un viņš vēl griezties pie sava ģimenes ārsta un ir noteikti tie izmeklējumi, kurus varētu veikt šādiem pacientiem. Un šajā gadījumā ir arī noteikts kritērijs, ka šādi izmeklējumi tiek veikti 10 darba dienu laikā. 10 darba dienu laikā šie izmeklējumi tiek veikti, pacients nokļūst jau pie speciālista reģionālā slimnīcā, un arī šeit ir noteikts kritērijs, tātad slimnīca jāveic papildus izmeklējumu un jau jānosaka plānošana mēneša laikā. Tātad līdz ar to pacients iegūst iespēju apējot rindas, veikt šos nepieciešamos izmeklējumus un sākt jau ārstniecību. Vienīgā problēma, ko es gribētu redzīmēt, ka pašreiz gan pilsētas iedzīvotāji, gan arī novadu iedzīvotāji, man liekas, viņi neizmanto tādā veidā apjomā, kādu viņi varētu saņemt, jo tas pacienta daudzums, kas slimnīcā, viņš pieaug, bet viņam vajadzētu būt kā tas 2-3 reizes lielākam. Un tāpēc es arī gribu arī lūgt iedzīvotājs, ja ir problēmas, ja ir kaut kādi simptomi, tad pirmais solis ir griezties pie ģimenes ārsta, un tad ir tālāk ģimenes ārsts var tālāk sūtīt pacientus uz nepieciešamu izmeklējumu. Tātad nevajag garumā, ja? Jo protams, ja tagad ir iespēja, un tiešām valsts ir būtiski palielinājusi finansējumu onkoloģisko pacientu diagnostikā. Labi, bet kā ir ar to veselības ministrijas piedāvājumu slimnīcas iedalīt 4 līmeņos, un tādējādi Daugavpils slimnīca varētu piedāvāt tikai 13 darbības pakalpojumu veidus. Kā tas ietekmēs Daugavpils slimnīcas darbu un arī piešķirto finansējumu? Gribu precizēt, ir noteikti minimālie profili, kas būtu jābūt katrā reģionālā slimnīcā, jā, bet reģionālā slimnīca ļoti atšķirīgas, jo mums ir vairāk kā 20 profili, mums ir citās slimnīcās nav, teiksim, onkoloģijas, kas mums ir, mums ir infektologija, mums ir tuberkulozes palīdzība, mums ir invazīvā kardioloģija, tā kā visi šie profili ir attīstām jau. No šī finansu plūsmas viedokļa reģionāla slimnīca nevar būt mazāk finansējums, jo pēc būtības ministrijas plānā ir visu pamata neatliekamo palīdzību koncentrēt taisni reģionālā slimnīca. Tas arī nekāds jaunums nav, jo ja mēs papētām to pacientu plūsmu, kas mums ir, tad lielākā daļa tiešām pacienti mums arī no Daugavas pilsētas, blakus novadiem. Tā kā tas pēc būtības nemainīs pacientu plūsmu, bet tikai varbūt arī uzlabos arī mūsu resursu izmantošanu, tehnoloģiju izmantošanu. No, un noteikti slimnīca iegūst lielāku finansējumu nekā arī tagad ir. Tātad tas būs veiksmīgs risinājums. Pie slimnīcas noteikti, jā. Un kā ir ar tām garajām rindām pie speciālistiem? Tas joprojām uztrauc pilsētas iedzīvotājus. Varbūt kā tā veidā būtu iespējams tās saīsināt? Pastāv šī rindas. Iemesls rindām, galvenais iemesls, protams, ir finansējuma trūkums.
bet ir arī problēmas ar atsevišķiem speciālistiem, pašreiz ir speciālistu trūkums. Tātad slimnīcā patreiz trūks speciālistu, un sakiet, patreiz kādi ir nepieciešami? Jāsaka, ka speciālistu trūkums ir visās, šobrīd ir visās lielākās specialitātēs. Jā, mēs varam nosaukt šo lielo garo rindu, ko es kā pozitīvu varētu atzīmēt. Tā domas programma, pilsētas domas programma speciālistu piesaistē, viņa ir sevi attaisnojusi. Un tuvākā nākotnē mūs šādi speciālisti būs. Tātad tie ārsti rezidenti, jā? Jā, ārsti rezidenti, un uz šo brīdi tātad slimnīcu kā savu pamatu mācību ārstnīcības iestādi ir izvēlējušies 43 rezidenti. Tas ir ļoti liels skaits. Ne visi šie rezidenti, ne visiem šiem rezidenti ir šie sadarbības līgumi. Tas nozīmē, ka, teiksim, kā mums ir 34 rezidenti, kas ir noslēguši līgumi, līgumus, kas nozīmē, ka pēc 5 gadiem, pēc rezidentūras viņi 5 gadus sastrādās slimnīcā. Tātad jāpaiet kaut kur 2-3 gadiem un situācijā speciālistam būtiski uzlabosies slimnīcā. Lielā mērā es domāju, ka šo speciālistu piesaistīšanā ir arī palīdzēja tas, ka mums tagad ir arī Stradiņu universitāte kļuvusi par vienu no mūsu dalībniekiem. Un tur pavarēs ļoti lielas iespējas šādu speciālistu apmācība un ļoti labas perspektīvas slimnīcai. Un ko varbūt vēl no tā noslēgtā līguma ar Rīgas Stradiņu universitāti iegūs slimnīcai varbūt pacienti? Tātad tie būs ārsti, jauni speciālisti? Ko vēl? Pirmkārt, tā programma, ko mēs veidojam māsām. Mūsu pašais jau šogad ir gandrīz 20 māsas bez specializācijas programmas. Mēs iegūstam certificētas māsas. Mēs plānojam attīstīt arī magistratūras programmas. Tas ne tikai tāpēc, ka tas pieaug viņu profesionālais līmenis, bet arī tāpēc, ka ar magistra grādu māsa var arī piedalīties izglītības programmās. Tad mēs varēsim uz savas bāzes vairāk apmācīt māsas. Mums nevajadzēs piesaistīt speciālistus no Rīgas. Par ārstiem tā ir programma, kas domāta gan par studējošu apmācību, gan par rezidentu apmācību, gan par ārstu izglītības programmām. Katru nedēļu ārstiem no Rīgas mums translē video konferences, video lekcijas, kur Rīgas labākie speciālisti tātad pa mums svarīgām tēmām lasa šīs lekcijas. Mums ir plāni jau no šī gada septembra piesaistīt labāko speciālistu no Rīgas profesorus, docentus, kas brauktu uz slimnīcu. Viņi nodarbotos arī ar studentu rezidentu apmācību, bet tās būtu lekcijas ārstiem, tās būtu vizītes nodaļās pie tādiem problemātiskiem pacientiem, tās būtu ambulatorās konsultācijas arī mūsu iedzīvotājiem. Stradiņu slimnīca plāno arī investīcijas mūsu mācību bāzēs, teiksim, konferenču zālēs, mācību istabās. Tā ir reāla programma, kā mūsu slimnīca kļūs par reālu mācību bāzi. Pēc būtības lielākais ieguvējs būs mūsu iedzīvotājs, kurš saņems kvalificētus ārstus, medicīnas darbiniekus, kuriem būs lielākas iespējas veikt kvalitatīvākus pakalpojumus. Jā, un tātad nākošajam plānošanas periodam slimnīcai tika piešķirti 15 miljoni eiro, un tie ir jāapgūst līdz 2022. gadam. Un sakiet, varbūt, kas tiks ar šiem līdzekļiem darīts? Iepirktas iekārtas, varbūt kādas jaunas? Tātad pamatā te ir trīs virzieni, ko mēs attīstām. Tā ir invazīvā kardiologa, kardiologijas pakalpojumi, tā ir onkologa un tā ir dzemdību palīdzība, tie galvenie virzieni. Bet, protams, tā ir neatliekama palīdzība, tā ir uzņemšanas nodaļa, tā ir rehabilitācija. No divi etapi, pirmā etapā ir 7,6 miljonu un otrā etapā tā ir pārējais summa, ko jūs minējāt. Lielākā daļa finanšu līdzekļi iet uz tehnoloģiju iegādu uz modernām medicīniskām tehnoloģijām, kaut arī, protams, būs arī atsevišķi programmas, kas ir saistīti būvniecību. Kā jums šķiet, vai šodien Latvijā medicīna ir pieejama ikvienam iedzīvotājiem? Problēma pastāv. Pacientu iemaksas līmenis mums ir diezgan augsts. Un arī tagad ir iedzīvotāji, kas nevar šos atļauties pakalpojumus, tāpēc, ka jāmaksā pacienti iemaksa. Paldies pilsētais domai, kura ir palīdzējusi mūsu pensionāriem,
kuriem nav jāmaksā par pirmām dienām stacionārā pacienta iemaksa. Problēma pastāv arī šī finansējuma apjomā, jo finansējuma apjoms tomēr nav tādā līmenī, lai mēs varētu izbeigt jautājumu par šīm rindām. Rindas ir uz atsevišķiem pakāpiem lielākas. Tā kā es varētu pateikt, ka problēma pastāv tomēr. Nu, redzam, ka ir daudz plānu un projektu un novēlam veiksmi. Un paldies, ka atnācāt, atvēlējāt mums laiku. Visu labu. Paldies. Un jums, skatītāji, paldies par uzmanību. Uz tikšanos jau pēc nedēļas rubrikā Viesis studijā, kur mēs runāsim par jaunumiem un aktualitātēm Daugavpils laulību namā. Visu labu!